Valsts policija pastiprināti novēros, vai tiek ievēroti ceļu satiksmes noteikumi gan no gājēja, gan autovadītāja puses. Pastiprinātais režīms turpināsies līdz septembra beigām, taču pie skolām policija dežūrēs 1. un 2. septembrī. Pastiprināti vērtēsim, kā bērni ievēro ceļu satiksmes noteikumus, kā arī transporta līdzekļu vadītāji ievēro šīs gājēja pārejas šķērsošanas noteikumus. Kā informē valsts policija, visbiežākais iemesls, kādēļ bērni iekļūst ceļu satiksmes negadījumā, ir neuzmanība, noteikumu nezināšana, kā arī drošības neievērošana. Arī aizvadītajā nedēļā Liepājā Oskara Kalpa ielā tika sabraucis kāds 2004. Gadā dzimis zēns, kurš šķērsoja brauktuvi pie Luksofora aizliedzošā signāla. Pagājušajā gadā līdz septembrim bija notikuši 23 ceļu satiksmes negadījumi, kurā cietuši ir bērni līdz 14 gadiem. Šogad ir notikuši 11 ceļu satiksmes negadījumi, kur ir cietuši bērni. Pagājušajā gadā septembra mēnesī neviens negadījums nebija reģistrēts, un 2014. Gadā bija 2 negadījumi reģistrēti. Bērni par ceļu satiksmes noteikumiem tiek informēti skolās. Lielākoties arī vecāki par tiem cenšas informēt savas atvases. Taču satiksmes noteikumu piesardzību jāievēro ne tikai bērniem, bet arī autovadītājiem. Nu, vispār jau tādi nepieklājīgi braucēji ir ar tiem ritiņiem, tie jaunieši. Skriem priekšā mašinai. Esmu ievērojis, ka viņi diezgan labi orientējās, vismaz cik mani gadījies. Ka neskriem pāri, iet pa pārijām. Nav bijis iemesli sūdzēties, ka viņi nezina, kā jāuzvedās. Mēs esam no laukiem, bet vispār jā. Tā kā atbraucam, tad mēs ejam kopā un mācamies. Noteikumus. Nu, mēs ievērojam, ne? Vai sarkanais viriņš vai zaļais? Nu, tā vienkārši sadzīvē. Lai izvairītos no satiksmes negadījumiem, valsts policija aicina vecākus vēlreiz ar saviem bērniem pārunāt noteikumus. Uzsākot skolas gaitas, būtu nepieciešams kopā ar bērnu izstaigāt maršrutu no mājām uz skolu, lai pārliecinātos, vai bērns patiešām ir informēts par drošību.